kā saka, mākslīgiem, var teikt, veidojumiem, kā šīrādas konflikta situācijas. Nepiekrītat, jā? Es nepiekrītu tāpēc, ka būtībā cilvēks jau nav radīts, lai kautos. Cilvēks radīts, lai dzīvotu mierīgi. Bet kapitāliskā slīma un reāli jau 100 gadus lieku laiku dzīvojuša sistēma, kapitālists, ja viņa kapitālisti, kā saka, vadošie pasaules valdnieki, ja 352 pasaules valdnieki, viņi veido situāciju priekš sevis. Nu kā tad? Tas ir, lai izputinātu mūs, lai uz to labi nopelnītu, un tad bija līdz ar to, kas jādara. Jāveido tu, kur var, jāveido konflikts ar tautām. Nu jā. Jo pasties, kas notika. Tak, pati mierīgākā teritorija faktiski bija Krievija. Nu, Padomju Savienība bijusi, ja? Ka Krievs nekādu nevar izprovocēt visu to, ko viņi darīja, vai ne? Krievi pietiekoši augsta, kā saka, intelekta cilvēki šeit, vai ne? Civilizācija pēdējā. Un vispārējais, jā. Viņi ir kultūras, ir intelektu un izglītības ziņā un tā tālāk, vai ne? Viņi to nepieņēma. Un mēs visu laiku reāli dzīvojam draudzīgi. Tad burtiski nesen, kad viņiem izdevās, nu, to Zapšelu viņu, kas savu laiku uztaisīja, vai ne, kas reāli ļoti labi darbojās, kā saka, ļoti, tur bija visu tautību pārstāvi iekšā, vai ne, interesi bija ļoti būtisks priekš tautas, vai ne, un viss ļoti skaisti darbojās. Nezinu, kā dēļ, kas to izgudroja kārtīgo reizi, vai ne. Pirmo reizi bija tā, ka salaida, kā saka, šito nojausa, kā saka, kad bija... Bet varbūt vēsturē neieplūdīsim. Kas te šodien vispār notika? Nu, tas... Es arā novēlošanos. Jā? Jā, ar vēl pienāc. Jā. Es tikai dzirdēju, ka par radio, sacī... Es maz redzēju. Arī maz. Mats filmēju. Jā. Jā. Jā, bet nu, tad jums ir viss uzfilmēts, jā? Nu, nav viss un tāds kundz, atdreboši roku. Viss. Bet jums jāzina, vissvarīgākais moments. Es neesmu kundz, es jums neuzkundzēšos. To jūs varat būt pilnīgi droši. Jā, kamdēļ? Jūs esat dāma? Dāma arī nē. Kas arī es esmu īstena Latviju saimniece. Tautiete. Labi, lai būtu tā. Es domāju, viens no nopietnākajiem momentiem, jums tas būtu vēl jāatceras, kā valdība sacīja Rasnačs kungs, ministrs, ja? Tieslietu iekš pie brīvas pieminekļa, tad laikam būs postens jānoņem no viņu, jūs ziniet to. Un es nezinu, vai viņš ir nācis, jeb nē. Tas ir moments ļoti interesants, ja? Jo viņš pateica, ka viņš ies pie pieminekļa. Priekš mums vajadzētu uzprasīt, vai šī valsts tiešām ir valsts? Jā, bet es runāju tā... Un šī valdība, vai viņa tiešām ir valsts valdība, vai viņa korporācijas vadība? Jā. Un šī korporācija, Centrāla banka, nepakļaujās viņiem, jā? Tātad tā Centrāla banka vada Vašingtonu, jā? Nav šaubi, nav šaubi. Tad vajadzētu šitā, nevai, ko darīt? Pats galvenais mums runāt pareizā valodā. Ja jūs sakat, ka šīs valsts vadība, tad mēs paši kļūdamies, jā? Mums jāsaka šīs korporācijas vadība, jā? Tad mēs varēsim sākt... korporācijas vadība, jā? Viņa izvēlās tā un tā. Bet valsti mums vēl ir jāatgūst un jārestaurē, jā? Jā, un reāli viņa nerestaurēs kundz, vairāk, bet nākamais viņa ir likvidēta, reāli viņa likvidēta. Tad vajag izveidot labu, nē, nu kāpēc, nu, bet var restaurēt taču to, kas bija brīvvalsts laikā, tā taču bija ritīga valsts. Viņa neatjaunāja. Nevar to izdarīt. Nevar? Nevar, tāpēc, ka pasaules valdība to nepieļaus. Jā, viņa nu, nepieļaus. Bet, mīļie draugi, es jums tur nepiekrītu galīgi, ja? Tāpēc, ka mēs, galvenais, lai mēs esam vienot izpratnē, ja? Ja mēs izveidojam savu, tad bet viens nav mums nevar vienot, to apstādināt. Jā. Bet mēs nesastiķējamies, ja? Tam, ka vienam ir iedots liels maksa, citiem nekā... Nu, bet, un galvenais iedots ir ar ko? Ar fanķikiem. Liels maksa fanķikiem. Jā. Visi čaukstīgi, ar kur... Vairāk tūkstoši miljonāri mākslīgi radīt. Jā. Mēs nekad nevienosimies, jo nekad mums ir... Vienoties. Jo valda principus skaldu un valdi. Jā. Mums tos melus, kurus sniedz vienam iedod... Vienā veidā pateiks melus, otrā veidā pateiks melus. Un mēs kaujamies savā starpā. Un patiesību, patiesību, atkārto tos melus. Patiesību pat vispār nesaka nevien. Bet sākas ar tautas fronti, kur nacionāli komunisti izveidoja. Tas ir tie bija latvieši, bet nacionāli komunisti. No jā. Es izmantu komunisti tā bija latviešu ceļš. Kristus bija komunists. Jā.
Jā, tā kā tie nebija komunisti, tie bija vienkārši partokrāti. Partokrāti. Jo viņš nomainīja visu to, ko viņš bija atrāk, to partijas biedri, viņš nomet, paņēma otru. Jā. Jo citādi viņi mēs, lai neizmest ārā. Jā, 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 un atkal bija pie varas, un tāpēc jā, viņš visu turpināja tādā pašā garā. Bet viņš kontrola iekšā teritoriju. Es vēl nobeigšu to, pārņēma. Kad īstenībā jau, jūs pieminējāt Kristu, jā, bet īstenībā jau Kristus baznīcai pieder visi mūsu pilskalni. Baznīca izslēdziet, šeit ir Kristus. Baznīca ir kaut kas cits. Tas ir veidojums, lai jūs tā dzīvotu. Un cilvēki runā visi par vienu mironi, ko neviens nav nekad saticis. Bet par saviem dzīvajiem bērniem neprot parūpēties. Kanibalistisks nāves kults. Kundze, es teiktu, kundze atvaru. Saimniece. Jā, saimniece. Vot es jums interesanti lietu pateikšu. Un šodien viņi visi bija baznīca sākuma, Jāņa baznīca. Tāpēc, tāpēc es arī nenācu, es taču neiešu aiz šitā te, kā viņam, kalme, jā? Ja? Aiz kalmes, es taču nenācu šurpa aiz kalmes pie viena pieminekļa, kuram galā ir trīs. Zvaigzne. Trīs lietuvēni, starp kuriem ir Cionas zvaigzne, jā? Ja? Jā, jā. Un vēl piedevām visi mūsu latvieši ir uz ceļiem, noliektām galvām. Nu, bet paskatieties, no, lūdzu. Tas ir, tas ir, tas, un otrā pusē ķēžu rāvēs. Jā, jā. Ķēžu rāvēs, viņš nav ķēdes pārrāvis. Nav. Tas ir, tas ir tavu brīvības piemiņas. Jā, jā. Jā, jā. Un tas ir nāves un kults, un mums ir jāizveido dzīvības kults. Dzīvības, un šitiem jauniešiem, šitiem vīriem, viņiem ir jāaugļojās, un bērni, un liels ģimenes. Un, jā, vismaz pieci. Nu, seši bērni bija mazas ģimenes. Jā. Un tas bija pirms, pirmā pasaules kara, jā? Seši bērni ģimenes bija mazās ģimenes, jā? Tā kā vajadzētu vairāk nekā pieci. Tā video beigās gājiens bija ļoti mierīgs, bez skaļiem izsaucieniem. Beidzās gājiens, vienos sākās baltos krāsotāja aizsargtērpos ģērbtu krievu fašistu okupantu nacistu, kā viņš sauc, gājiens uz pieminekli ar spainīšiem, kuriem bija virsū uzrakstīts dezinfekcija, gājiens uz pieminekli un ceļa mazgāšana līdzi nesot sēru vainagu, uz kuru es nezinu, kas ir rakstīts virsū. Jā, jā, jā. Nu, redziet, un paldies Dievam, šie draudīgie visi rāmi tiek nojaukti drīz, un es tik no sevis pateikšu, ka es novēlu, ka mēs pirms 9. maija varēsim veikt kaut kādu miera un mīlestības rituālu kādā zaļā kalnā Rīgā, kur būs dievturi centrā, kur dievu turēs mierā, un apkārt būs visas tautības. Visas un konfesijas, un visi mēs kopā turēsim mieru saki, noturēt. Ka tu vēlies Bābeles torni celt visas tautības? Visi cilvēki, kas dzīvo šajā mūsu Latvijā, kuri ir lojāli latviešiem, ir ļoti mīļi šeit arī labu dzīvošanu vest. Un lai top miers un mīlestības laiks. Un Dievs radīs cilvēku savu ģīmi un līdzības. Tāpēc tas tāpēc, nozīmē, jā. Kad ir arī dievietes. Jā, un tas Māra nozīmē. Un Laima. Nē, un tas nozīmē ko? Ja cilvēks ir radīs pēc Dieva ģīmi un līdzības, un Dievs ir radītājs, tad ir cilvēka uzdevums ir nevis jaukt un postīt, bet cilvēka uzdevums ir radīt. Tieši tā. Un mums ir jārada. Mums jārada jauna un skaista valsts, jo reāli jauc un posta kapitālisma sistēma kā tāda, kur kapitālismas ir reāli. Kapitālismas vispār arī tik izdomā. Kapitālismas ir miris, jo vairs nav kapitāls. Vispār tā sadalīšanā. Tā, tā ir tā sistēma. Vienkārši tā paša. Vairs nav kapitāls. Viņi nav pat papīrīšu vairs tā. Jā, tā ir tikai vien nieks un nulīdz. Viss ir beidzies. Jā, visi ir nolikvidēts jau, visi jau vienmēr skamatās. Pastīsimies uz tiem putniņiem un būsim beidzot brīvi. Es tomēr neizteicu savu domu. Jā, lūdzu. Bet pa to Rasnaču ministru, kas būs rīt paziņots, vai viņš te ir bijis jeb ne, jo valdība pateica, ja viņš nāks, tad viņi atbrīvos tā kā Bērziņu pagaišu gadu. Ja? Ei, nu. Ja tā paziņoja. Otrs moments, Jāņa baznīcā atnāca uz, kopā ar visiem klātesošiem, kas bija ar šo notikumu, ja? Veco paudz priekšsēdētai mūsu saimas priekšsēdētai, kā viņa murnies, ne, kā viņa bija vārdu. Nu, protams,
protams, ka mūrniec. Jā, mūrniec. Viņi ar tur piedalījās. Nu, mūrniec. Nu. Jā, viņi piedalījās tur. Vot interesanti. Politiska nostāja tur, pat valdība priekšsēdētājā negāja, bet viņi gāja, tad ir dažādi savstarpī uzskat politiskā lietā. Bet lojalitātes latviešiem nav. Vēl nav. Tam nekā viens sveras uz latviešu biedrību. Uz partijas, vecais princips. Tagad pagaidiet. Viens sveras uz savu nācijas interesēm, citu uz Amerikas, uz kapitalismu interesēm. Bet tagad latviešu biedrību viss apvienos un visi lojālie pie mums ir mīļi lūgti, gaidīti un mīlēti. Lai top! Vēl ir cits latviešu biedrības, kas jums tur nesanāca kopā?